Re, viss ēters ir te! Tradicionālā festivāls Rīga Jūrmala ik vasaru pulcina vadošos pasaules simfoniskos orķestrus un spožākos solistus. Šodien festivāla rīkotāji izziņoja nākamā gada programmu un māksliniekus. Koncerti notiks 4 nedēļas nogales, sākot no jūlija līdz augusta beigām, Dzintaru koncertzālē, Mazajā ģildē un Nacionālajā operā. Mēs saglabājam to pašu māksliniesko koncepciju, protams, fokusējamies uz nedēļas nogalēm. Katra nedēļas nogales enkurs ir viens no pasaules lielākajiem orķestriem un viens no pasaules lielākajiem diriģentiem. Un tad papildus mums ir superzvaigznes solisti vakar koncertos un jaunie mākslinieki pa dienu. Nākamgad festivālā viesosies Sankt-Pēterburgas Marijas teātris un diriģents Valerijs Gergievs, Bavārijas Rādio simfoniskais orķestris, diriģents Maikls Tilsons Tomass, Pitsburgas simfoniskais orķestris, diriģents Manfreds Honeks, kā arī nu jau otro gadu īpaši festivālam no vairākiem orķestriem tiks pulcināts Marisa Jansona festivāla orķestris. Viens no 4 šī gada orķestriem būs Marijas Jansona festivāla orķestris, kā saka, kur diriģēs jaunais, ļoti īpašais diriģents Klaus Mekele no Somijas, kuram tikai 25 gadi, bet kurš jau faktiski ir uz izķeršanu visās pasaules koncertzālēs. Programmā skanēs Antonio Vivaldi, Camilla Sensana, Wolfganga Amadē Mozarta un citu populāru klasiķu darbi. Programma ir visnotaļ populāra, bet reizē tai jābūt unikālai. Tai nevajadzētu būt orķestra koncertūras programmai. Ar savu programmu mēs veidojam identitāti, tā lai jūs dotos uz Rīgu vai Jūrmalu tieši mūsu izvēlēto skaņdarbu dēļ. Tāpat festivālā viesosies vairāki pasaules slaveni solisti, kuru vidū arī violniece Žanīna Jansene, čelists Truls Merks, pianistes Helēna Grimo un māsas Lebekas. Pavisam festivāls piedāvās 20 koncerts, un tā organizātori atklāja, ka tiek gatavots vēl viens pārsteiguma koncerts. Festivālā notiks arī mākslinieku solo koncerti un meistarklases. Jānis Lācis, Pēters Barkevičs, Latvijas televīzija.